Где ты веду? А, дверь будет, да, веду. Что ты режешь? Viņš šķiet mušiņas tāds, ka nav ošļido. Tu ir liels malkons bija pirmīt. Viņš tāds lidinājās smoki. Aizlidoja. Laikam, viss teikt nav oš. Laikam nekur redzēt nevar, bet nu aiz sienas aizgīlē aizlidoja. Liels malkons nav ošļam bija. Lauk, mazie putiņi viņas izķer. Kiedyś tak na oś to ledło? Jeszcze cier. Wynikaś uz... No, no, redzam tik na oś. Aj, kurins, redzēt vienu, ekvien ledło. Aj, redzējāt noteikti, super. Vienik nāc, tomēr nufilmēj. Un tāds putniņķiet.